Bērta, skaitā. Davai, pirmskolas. Mēs pašlaik lielu uzmanību veltam tieši islamizācijas jautājumam, Eiropas islamizācijas jautājumam. Bet tai pašā laikā no Krievijas iebrauc iekšā un pastāvīga uzturēšanās atļauju iegūst arī Krievijas pilsoņu saucības kā gribi. Viņi te iepērk īpašumus, tā kā nekas jau īpaši nav mainījies. Skaļāk es nevaru. Lūdzu. Nu mēģināt. Ir labāk? Jā. Jā, ir labi. Iznāc man būt ekskursijā Arābu Emirātos. Viņi ļoti vietās atrisināja nelegālo imigrantu atrašanos. Deva pusgadu laika labprātīgi Emirātus atstāt. Pušni iestāja, tur bija totāla tīrīšana, jā, piecas sodiem, cietumiem un dabīgi izraidīšana. Varat padomāt, ka mēs Latvijā esam bezmēra, kā saka, mais. Mēs jau neesam tikuši no iepriekšējā mantojuma, tas ir padomju. Es nezinu, kur būs bīstamāk. Man es te nav jēga mērīt. Jau tagad redzam attiecīgi. Es jau atļaušos pateikt to, ka nekas latviešu vārdā es nevaru teikt, jā, tāpēc, ka es visu tautas vārdā nevaru runāt. Manā skatījumā, ja runā par citautiešiem, tad viņam arī ir godīgi latviešu cienoši ļaudis. Iet uz latviešu valodu, sāk par suļu valodu, lai brauc savu mātuši. Te viņi faktiski pārto gaisu veido starpnacionālo naidu. Tā kā esiet aktīvi, varbūt tiešām Jandars pieredzistrējieties un pasakiet un darbojoties tajos miestos, kur nav šīs aktivitātes. Ko es varētu sacīt? Visi pateikt. Es pat nezinu, kā rīkoties gadījumā, ja viņi masveidā te nāk. Te gan mums mieri masveidā viņi nenāk, bet mums jau tāpat centrīgi Rīga. Matīsimies kaut vai Latgales pusvanē cilvēki, jā, pensionāriem ir grūti vai ne. Tā pašā tos līdzekļus, tā pašā ziņā tos līdzekļus izšķies tagad ir kā beigļu jautājumam. Manā skatījumā tas ir savā ziņā trojums zirgs, jo tajā ieinteresāti kā ASV, tā arī Krievija, lai te būtu pēc iespējas lielāks bardaks. To, ka viņi nevēlas te nāc, paldies Dievam, vienīgais negribētu dzīvot valsti ar zemu līmeni, mums tomēr ir jādara viss, lai tas līmenis būtu augstāks, lai mūsu valsts pilsoņi varētu dzīvot sev pienācību bodīgu dzīvi. Tad cita mēs savu valstis, kur atkal manā skatījumā esam zaudējuši ar iestāšanos Eiropas Savienībā. Tā kā cīņa vēl priekšā. Cīņa sveiks. Statistikas datiem 1959. gadā Vācija
Pēc statistikas datiem 1959. gadā Vācijā bija 3000 musulmaņu. Jūs saprotiet, 3000. Cik tagad Vācijā ir musulmaņu? Kādā stāvoklī ir nonākusi Vācija? Ar šiem 3000 musulmaņu 59. gadā. Tagad apskatīsimies, kas notiksies šeit. Es domāju, jā, šeit nebūs tā kā tagad Vācijā 7-8 miljoni musulmaņu, bet es domāju, jā, ka mums pietiks arī ar 1 miljonu. Ievērojot valsts politiku, par sekmē, neradot darba vietas, neatbalstot uzņēmējus, neveidojot jaunus uzņēmumus, valdība ar to sekmē, latviešu tautas, kā arī šeit dzīvojošo krievu, braukšanu uz ārzemē un dzimteni pamestu. Dzimteni pamestu. Vairāk aktīvie cilvēki. Tie, kuri var strādāt. Kuri var un grib strādāt. Tagad apskatīsimies, dāmas un kungi. Paskatieties lūdzu pa labi un pa kreisi. Cik jūs savā vidū redziet jaunību? Nav. Un kad jūs redzat pensionāru? Cik ar mums ir tie, kas vēlās un var galvenai? Mums vies šo iespēju strādāt un tā nav netīšāk. Dāmas un kungi, ne karši, ne pasaulē nenotiek netīšāk. Viss ir ieplānots un viss ir izplānots, jebkura darbība. Tā kā es domāju, jā, ka šī musulmaņu, nemusulmaņu. Jā, sacīt runājot, musulmaņu, nemusulmaņu. Āfrikā pašlaik tojas apmēram 1 miljardam iedzīvotāju. Un sap viņiem vismaz 300 miljoni ir kristieši. Tad ko jūs domājat, ja ka mums vajadzētu arī šos uzņemt? Tā kā vēlreiz es turpinu, viss tiek ieplānot. Šīs darbības tika jau ieplānotas jau sen. Viņas jau tika ieplānotas 2011. gadā. Varbūt tās pat 2009. gadā, ka latvieši atstās dzimteni un viņu vietā šeit tiks nomizināti ārā. Mēģiņš dzīvākļi. Tas plānveidīgi tika izraisīti visi šie kari. Tā piemēram, jā. Lūk, sāksim ar to, jā, kad Vīvijā, Muamars Kadafī, kad vēl bija dzīvs un bija pie varas, viņš brīdināja Eiropas žurnālistiem, atklāti uzstājās un teica, ka viņa gāšana novedīja pie masu plūdiem no Āfrikas uz Eiropu. Viņš to brīdināja, bet Amerikas Savienotās valstis uzskatīja, jā, ka izdevīgākie viņu gās. Tagad mēģina gās Sīrijas prezidenta, tad citu tautas izvēlē. Irakā neatrada nekādas masu iznīcināšanas līdzekļus. Izejot no visu šitā te, vai pārāk jūs nenogurdināt, es personīgi uzskatu, ka katra bezdarbība, katra attiešana nos no cīņas par Latvijas tautas nākotni. Cīņā pret tiem, kuriem ir iestājušies smadzeņu korozija, kuri ir aizmirsuši, kā mēs gājām uz barikādā, ja viņi par vispār nav bijuši. Es personīgi domāju, jā, ka viņi ļoti labi saprot šo situāciju. Tikai tā nauda, ko viņiem maksā, laikam ir lielā. Lūk, mēs nedrīkstam pieļaut, jebkura bezdarbība ir valsts un tautas nodevība. Nemaz jau nerunājot. Par aicinājumu šeit ievest, tā jau ir pilnīga, totāla bezdarība, bezkalnība un pilnīga valsts un tautas nodevība. Tā kā pasakiet, lūdzu, saviem kaimiņiem un visiem, ka visi, kas nepiedalās šajā cīņā, stāv malā, saņems visu, ko viņi būs pelnījuši. Un jā, mums nesat darbā bija runa. Nu jā, musulmaņiem jau sievietes patīk. Nē, viņiem patīk arī apaļīgi vīrieši, neuztraucīt. Visi saņems pēc saviem nopelniem. Un pēc tam, kad viņi būs šeit, tad lūdzu nesakiet. Ai, cik slikti.
Padomājiet, vai jūs pats esat kaut ko darījis? Vai jūs esat kaut ko darījis Latvijas labā? Vai jūs esat kaut ko darījis tautas labā? Cīņai sveiks! Nu. Es runāju bez mikrofona, tāpatās. Sakiet, lūdzu, kā jums bija vārds? Vārds Arnots. Arnots, paldies par runu. Varat iet, iekš Arnots, razam tāds. Ir, ja, kāda lapiņa jums, ja? Nē, nu, man vienkārši draugas. Ja, ļoti jau. Lūdzu, es nevienu. Jā, tu jau jums sūs. Šis, es arī labi runāju priekšā. Jā, es to visu arī gribu. Šajā pasaulē nekas nenotiek nejauši. Mums cenšās iestāstīt, ka karš tā ir tāda neizbēgama parādība. Ja? Kaut kāda tāda parādība, ka cilvēki sāk pēkšņi karot. Mīļie cilvēki, ja jūs tagad te visi savākušies gribētu karot, ar ko jūs karot un kā karot? Ir cilvēki, kas to finansē. Viņi slēpjās aiz valstīm, aiz tautām slēpjās. Un tādējādi realizē savus riebīgos plānus aiz tiem pašiem latviešiem vai krieviem vai amerikāņiem. Viņi to dar apzināti, plānveidīgi. Pirmā pasaules karā 75 miljonu vīrieši tika aizsūtīti karot, no kuriem 11 miljonu nolika galvas. Otrā pasaules karā tie nav nejauši. Vai dieņi pirmā pasaules karā Erzfercogs, Ferdinands vai kas tur nogalināts? Es atvainojos. Vai, piemēram, tagad viņi kā iemesu bieži min, tur ir teroristi. Es atvainojos, teroristi varbūt arī šeit ir. Kāpēc nebombardē tad Rīgu? Kāpēc bombardē Sīriju? Ja? Tāpēc, ka viņiem ir plānveidīgas darbības. Viņi Sīrijā jau 250 tūkstoši cilvēks ir iznīcināši. 300! Iedzīvotājs, varbūt pat vairāk, jā. Nevar izskaitīt līdzi viņu bombardēšanas ātrumam, jā. Un visi šie cilvēki slēpjās aiz valstīm, aiz Krievijas, aiz ASV, bet viņus nemeklē. Tagad Dombrovskis svarīgi paziņoja, ka meklēšot, kur teroristi ņemot naudu. Lai viņi pameklē, kur naudu ņem tie mērkaķi, kas karus izraisa, kas slēpjās aiz mums un tās, ka viņi mūsu intereses aizstāv, ka viņi pārstāvo tautas intereses. Viņi ir meļi. Arī mūsu kultūra ir pārvērtusies, ziniet, atvienojot, 100 gram kultūras precīzi raksturo, cik gram kultūras ir palikuši mūsu tautā. Šodien atkal skanēja radio, Latvijas radio viens dzejoļi. Cilvēks pareizi bija piezvanījis uz studiju un pateica, tie nav dzejoļi. Viņi smējās par to cilvēku, tie tiešām nebija dzejoļi, tie bija kaut kāda it kā intelektuāļa prātojuma par to, kā viņš kaut kur musulmaņu zemēs pavadīs, kaut ko tur samurgojis, savārstījis. Būtībā tā, kā es tagad runāju teikumi, ja? Tā nav dzeja. Mums ir labi dzejnieki, ja? Un man pat ģimenei es atvainoju, sievasmāte labāk raksta dzejoļus, un mana meita un es pats rakstu dzejoļus. Mani sauc Normunds Vīrs, es esmu antiglobālists un uzskatu, ka katrai tautai ir savas mājas, katrai tautai mums grib uztaisīt par kopmītni. Kā mēs, teiksim, padomu laikos daudz dzīvoja kopmītnēs, ja? Un atcerās, ka tā nav ģimenes dzīve, ka tev klauvē kaimiņš, kā saka, naktī pie durīm vai vēl kaut kāds problēmas, kopīgs virtuves, kopīgs tualetes. Tagad visu mūsu grib uztaisīt pa vienu lielu kopmītni, jo viņiem tā vieglāk valdīt par to baru neapzināto, kas visu laiku ēdās savā starpā. Kas nesaprot, labie, kreisie, stukači, nestukači, musulmaņi, nemusulmaņi. Skaldu un valda princips tūkstoši gados strādā. Pēc tās schēmas viņi turpina to darīt. Dala mūs visu laiku. Mēs visi esam par mieru, par savām mājām, par savām ģimenēm. Neviens te nav par karu sanācis. Tagad viņi tos procentus melo. Par radio tikko ziņojies, klausījos, kad nācu šeit nolikt mašīnu. Esot tikai kādi 100 cilvēki. Jā, mans cilvēki strādā pat sestdienās un svētdienās. Viņam nav laika, viņi atskien uz tirgu, nopēr kaut ko ēdam un brauc mājās pie saviem bērniem. Tāpēc viņi te nestāv tūkstošiem. Bet vajadzētu stāvēt un vajadzētu visiem streikot tā, ka viņiem vispār viss apstājās viņu tā ekonomikas balstīt būtībā uz viņu pašu tikai labklājību. Tautas labklājība, tā viņiem pie vienas vietas kā tauta dzīvo. Viņi 200-300 tūkstoši palaiduši svešumā bez kādām problēmām. Tagad viņi uztraucās par vienu afgāņu zēnu, par kaut kādām divām pirmajām ievestējām it kā ģimenēm. Tie ir meli. Šeit sen jau ir ievests daudz ģimenes iebraukuši, legāli, nelegāli, visādiem ceļiem. Viņiem tiek pirkts veseliem
Blokiem mājas Rīgā izpirktas tiek un remontētas, ļoti sliktā kvalitāte, remonti tiek taisīti. Es esmu pats piedalījies tādos remontos un brīnījies un aizgājis prom, kā tā var strādāt pat padomu laikos tā nekaltūrē. Tie gatavot speciāli viņiem, kur dzīvot šeit Rīgā. Es esmu par to pārliecināts. Visu labu. Mums visiem. Man ir vajag. Man nebūs daudz ko teikt, bet būs ļoti jauni, ļoti loģiski. Jau mēnesi atpakaļ tika izziņots, ka 6. februārī tiks likos pārstāvums pret Čurkām, pret Čurku invāziju Latvijā. Un cik mēs esam šeit? 100 uz 200. Viss. Pāriem latviešiem vienkārši bija pakaļas, kas šeit notiek. Un jūs nezināt, kas ir Čurkas. Es esmu bijis Eiropā pietiekoši daudz un zinu, ko es runāju. Jūs tas viss esmu priekšā. Un tad, kad jūs to sapratīsiet, jūs būs daudz par vēlu. Jūs esat visi latviešu tauta. Latvijas tauta vienā tautīnā. Krievs, latvijas, čigāns, kā jūs tur sauc vēl tālāk. Visi jūs esat mīkstie, vienkārši mīkstie. Nevar salasīties vienreiz savāk, desmitiem tūkstoši prāksti par to, lai šitie te nerastot. Lai būtu protests nevis šeit šodien pie Saeimas, pie brīvas tieši, būtu protests pie Saeimas ar tūkstošiem cilvēkiem. Nav man ko teikt, jūs tikai jēli, latvieši, jūs esat jēli, jēli, vienreiz jēli. Man vairāk ko teikt. Pareizi, taisnīgi. Es domāju, ka viņš tādā veidā gribēja iedvesmot cilvēku, lai viņi kļūst aktīvāk. Ko es gribēju pateikt? Šeit šie runātāji būtībā nav beidot scenāriju, kurš, ko un kā runās runas. Būtībā šeit cilvēki runā, ir kā balss no tautas, kā ir kurš no jums. Apsvienu, ņemiet pa labu. Nu, ko es gribēju pateikt? To, ko no mums slēp. 1951. Gadā tika apvienoto nāciju organizācija tika pieņemt konvenciju par bēgļu statusu 51. Gadā. Skaļāk vai skaļāk. Ja es ļoti apvainojos, redz, tā ir, mēs neesam bagāti, mēs nevaram sagādāt aparatūru un veidot tāds koncerts, kā te bija vasarā, rudenī. Mēs mēģināsim tūlīt vākt ziedojumus un piedalīties arī ar ziedojumiem, jo šīs pretimigrācijas aktivitātes patiešām kļūst ar vien masveidīgāks, lielāks un ir nepieciešama arī finanšu līdzekļi. Ko es gribēju pateikt, ko no mums slēp? 1951. Gadā apvienoto nāciju organizācija pieņēma konvenciju par bēgļu statusu. Latvija pievienojās šai konvencijai 1997. Gadā. Un 31. Pants, kurā ir runa par bēgļiem, kas nelegāli atrodas patvērums zemē. Šis 31. Pants nosaka, ka dalību valstīm, kas parakstīja šo dalību nu, par konvenciju, viņam ir pienākums uzņemt bēgļus no konflikta zonām tikai tām valstīm, kurām ir tiešās robežas ar konfliktu, ar to valsti. Piemēram, tā ir Turcija, kas tur vēl blakus Sīrija, nu, geogrāfija pārāk labi nepārzina. Bet, ja šie bēgļi bēg tālāk no Turcijas uz Grieķiju, tad šī konvencija vairs nav saistoša. Šis vēl daudz juridisks nians ir tās, kurš no mums no vienkārši tautas tiek slēpts. Vienkārši tāpēc, ka mums nav laika un vēlēšanās parakņāties likumos. Bet tā tas ir. Labi, nākošam runātājiem došu vārdu. Stādīsies pats priekšā varbūt. Sveika tauta! Sigurds Graudiņš! Iesākšu ar atgādinājumu! Slava! Varoņu pilsētāji! Bauskai! Slava! Varoņu pilsētāji Rīgai! Kuras vienīgās?
pretojās 4. maija noziedzīgajam režīmam. Sigurds, nepareizi teicies! Paldies, Petersona kungs, par aizrādījumu! Un tā, šalom, koji! Šalom, mēs jūs pabarosim ar ķīmiskajām trasēm! Šalom, mēs jūs pabarosim ar tip ķmo līgumu! Atcerieties tādu deputātu, Julijs Čepaņenko, krieviet, bet viņi ir iestājusies par Latviju. Viņi saka, ka godējā brīdī Kangarātā tiek slepeni apspriest šis līgums. Šis līgums ir tauts indēšana ar ģenetiski modificēto pārtiku. Atcerieties, te bija divi pārstāvi no nodevēja apvienības. Viņi kaut ko tautai saka, ka tauts taisās indēt. Un trešais, šalom, rap mūč, divu vārdu salikums, to rap, angliski izvarot, un mūč, es domāju, ka Latvijas nav jāpaskaidro. Ziniet, tā vēsturiski ir sagadījies, ka mani hobijs drās Latvijas iekšlietu ministrs. Pirmā bija Linda Mūrniec, otrais Kazlovskis, nedēļa apakaļ pie Kangarāta. Kazlovskis apsolīja, pa tautu nešaus, detaļās, pieejas Kangarātā. Kazlovskis pēc 2011. Dod interviju TV3. Es kā nodokļu maksātājs uzskatīju, ka man ir tiesības uzdot mani interesējošas jautājumus. Ceru, ka jūs arī. Labdien, ministru kungs! Sigurds Graudiņš, man ir daži jautājumi. Kā domājat tik galā ar migrantiem, ja jau paties 7 nav noķert? Vai jūsu resursi zina, ka bēgļu krīze tika speciāli organizēta? Vai zināt informāciju no Austrijas izlūkdienas? Vai zināt, ka aptuveni 80% Twitter uzaicinājumu bēgļiem nāk no San Francisco ASV? Vai zināt, ka Igaunijas ex-ārlietu ministra Kristīna Oljulande ir proponējusi? Process ir iesākts baltās rases iznīcināšanai. Es nezinu, Ivri, un domāju, ka neviens no jums nezin. Bet tas nav būtis, kādā valodā tiek pasniegt informāciju, kā mums taisās nogalināt. Un tā, reč Abrahama Foxmana, 1998. gads. Мы полностью уничтожим все средства производства, так называемой расы ариэльцев. Настало время удостовериться, что белая раса угаснет через кровосмешание и фактически сведенную к нулю рождаемости. Мы можем разрушить древнюю чету линий крови ариэльцев, побуждать к алтруизму и производству смешанного потомства. Существует более агрессивные программы. Их цели – уничтожение белых детей – заслуживает любой цены. Мы хотим, чтобы каждый белый отец чувствовал неудобство от белых детей и производил смешанное потомство. Мы должны использовать нашу власть для шелмования белых мужчин и женщин, тех, кто еще собирается сохранить свою расовую чистоту. Они будут в новом обществе подвергнуты катрагизму. Чтобы гои не смогли объединиться, их надо убивать и заключать в тюрьме. Atiecībā par Kazlovskis, ja tāk godīgi, ir patīkam runāt ar profesionālu. Atbildes uz visiem maniem jautājumiem man pilnīgi apmierināja, pat ieguv papildus informāciju. Tagad, Kazlovskis kungs, pēdējais jautājums. Vai dosiet pavēli šaut pa tautu, ja tā pašorganizēsies un aizstāvēsies pret repmūģi noziegumiem? Nē, nešausim. Tā ir retā reize, kad es 4. maija noziedzīgā režīma pārstāvim esmu pasniedzis savu roku. Ceru, ka Latvija man piedos, bet es ierodos mājā, paskatos savā e-pastā un... Viņš ir šo vēstuli atsūtīja mans draugs,
Jūs visi viņu personīgi pazīstiet. Atvainojos, ne personīgi. Caur skatuvi, caur dziesmām un tā tālāk. Pēc satura jūs sapratīsiet, kas viņš ir. Un tā, tikai brīnos, ko tā steidzies ministram roku spiest. Nešaut, taču nenozīmē nerīkoties. Šaušana ir vecmodīga, ne pārāk speciāls līdzeklis. Taču ir pavisam oficiālie speciālie. Kādu no tiem tevis tiesās rokas īpašnieks pielietos? Nūjas, gāzes ierīces, pārvietošanās spējas ierobežojušie līdzekļi, iekrāšošanas un marķēšanas līdzekļi, elektrošoka līdzekļi, gaismas šoka ierīces, dienesta dzīvnieki, gaismas un akustiskās ierīces, piemēram, long range acoustic device, transporta piespiedu apturēšanas līdzekļi, kustību paralizējošie līdzekļi, ūdens metēji, bruņu mašīnas, objekta apsargāšanas ierīces, norobežojuma iznīcināšanas līdzekļi, termo un mikroviļņu ierīces, piemēram, Active Tensile System, sāpes izraisošās ierīces, Pale Rain Weapon, navīgas iedarbības ierīces, Microwave Adductory Effect, un vēl par kādu ierīci, kas padomju laikā bija uzstādīts pat Rīgā, virs Zaķisalas telcentra, tā sakot, atmodas masu ģenerators. Tehnoloģijas attīstās. Un mums ir lokators, gaismas pils, jeb skrunda divi, kura virs slīpņu segums, speciāli ierīči, milzums šūnās, klāts, masīvākā daļa pret austrumiem, pasīvākā pret rietumiem. Trīsreiz drīk minēt, kāpēc tieši tur notiek svarīgākie mītingi ar LV, nacionālo geju un gender marksismu diktatūras atbalstītājiem. Vienreiz drīkst minēt, vai šis objekts preventīvi kaimiņu pasākumu gadījumā nebūs viens no izredzētajiem aktuālāks parādars puišiem ar krumiem pie cepurītēm un mazlietotiem pistiķiem. Jāņem vērā, ka virs Rīgas telecentra reiz uzstādītā ierīte gaist pūķi bija regulējams darbīgs. Tekstā aprakstīts par nomierinošo un tā tālāk, un te vēl vesela lapa, kas raksturo šos līdzekļus. Un tā, labi, ja, teiksim, modulējam situāciju sliktākā gadījumā, atceramies, ko Latvijas nacionālais lepnums stūpuls šeit ir ievilkts Baltijā, Latvijā. Tas ir NATO karaspēks. Ja, mūsu karavīri, mūsu policija, pa tautu nešauk, tad NATO večē, tas ir divu pirkstu apčurā, atvainojas par Bulgāri. Un tā, nobeigumā, lai būtu kaut kas jautrāks, un tas ir sekojoši, varbūt tāds pusdziesmas formā, mēs sitīsim tos zodžmaņus ar vienu, pēc tam tos nasiņas pešulos ar vienu, mēs sitīsim tos zodžmaņus, pēc tam tos nasiņas pešulos ar vienu, ar vienu, ar vienu, ar vienu, kādu dienu! Paldies! Ļoti uzjautinoši. Paldies, Sigurdam, kā jau teicu, šo pasākumu neorganizē kāda konkrēta organizācija. Būtībā šeit šo pasākumu veido nu, kā privātpersonas paši cilvēki un arī būtībā arī uzstājās paši cilvēki un sāka savu personīgo viedokli, kas viņam uz sirds un tā forma, kā viņi to izsaka, nu, kāda viņi ir, tāda ir, ņemiet par labu. Katrs no mums ir savādāks. Pilnīgi katrs no mums ir savādāks, bet mūsu vieno, un, teiksim tā, savu ideju, savu satiekšanas izklāstīšanas forma ir ļoti, ļoti dažāda. Nāk, tur bet, kas mums vieno viss šeit? Mēs šeit esam sapulcējušies par to, ka mēs negribam pieļaut masu imigrāciju Latvijā, vai ne? Jā! Čau, Didi! Kā nākošam, es došu vārdu Dainim.